Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 2000 kara bēgļu atraduši darbu Latvijā, tā liecina valsts ieņēmuma dienesta informācija. Uzrunātie uzņēmēji ar jaunajiem darbiniekiem esot apmierināti. Darba vakanču gan ir krietni vairāk un viss pagaidām nav aizpildītas. Neizpratni ir aizsot arī nevienlīdzīgā apmaksas sistēma. Atšķirībā no mūsu darbiņēmējiem, nerezidentiem nodokļi jāmaksā no 1. eiro. Pašlaik sadarbībā ar ekspertiem tiekot meklēts risinājums, to uzsver Finanšu ministrijā. Pēc nodarbinātības valsts aģentūras datiem no kara šausmām atbēgušiem Ukrainas iedzīvotājiem pieejamas gandrīz 7000 vakances 907 uzņēmumos, gandrīz 20 uzņēmumi darbu piedāvā Tukuma novadā. Šūšanas uzņēmumā Lindstrom Prodem no 15 piedāvātajām darba vietām pašreiz aizpildīts 11. Trīs bija šat tad kaut ko darījušas mājas apstākļos, kāda bija strādājusi arī modas ateljē, pārējās gan bez jebkādas iepriekšējas pieredzes, bet vienkārši ar vēlmi strādāt un mācīties šo arodu. Tatjana Ukrainā bijusi manikīra meistari, tomēr tagad nolēmusi apgūt ko jaunu. Tā moja ļubīmāja dielā. Es to neesmu pamatusi, tā ir mana sirdslieta, bet man bija sapnis iemācīties šūt. Es esmu mācījusies par šuvēju piegriezēju un tagad pamazām to īstenoju. Man patīk, ļoti labs kolektīvs, draudzīgas meitenes. Es esmu ļoti laimīga, ka šeit nokļuvu. Jau trešo nedēļu jauna darbinieca ir arī Tukuma centra aptiekā. Farmaceita Olga Harkivā bijusi aptiekas vadītāja, bet tagad ir asistenta. Pieņem preces un kārtotās plauktos. Tomēr galvenais esot, ka darbs atrasts. Kad tu esi pieredzis kaut ko visu laiku darīt, iet uz darbu, kontaktēties ar cilvēkiem, ir ļoti grūti sēdēt mājās vai pagrabā četrās sienās. Tāpēc ļoti gribējās strādāt, iziet cilvēkos un justies nodrīgai un līdzvērtīgai. Kā darba ņēmēja ir reģistrēta jau vairāk kā 2184 Ukraiņas bēgļi. Ar katru dienu šo Ukraiņas bēgļu nodarbinātība pieaug, tātad ar vien vairāk šie Ukraiņas cilvēki stājas darbā, kā arī reģistrējas kā saimnieciskās darbības veicēji. Kā rakstiskā komentārā skaidro nodarbinātības valsts aģentūrā, gandrīz visos gadījumos vakanču skaits ir lielāks nekā pretendentu skaits. Izņēmumus esot skolotāju palīgi, kur vēlmi strādāt izteikušas vairāk nekā 30 ukrainietis, bet piedāvātas tikai 6 darba vietas. Ukraiņu iedzīvotāji lielākoties strādā maz kvalificētos darbos ar minimālo vai nedaudz augstāku atalgojumu. Turklāt atšķirībā no mūsu darbaņēmējiem, nerezidentiem nepienāks nekādi nodokļu atvieglojumi. Nodokļi jāmaksā no 1. eiro. Tagad ir vasara, šobrīd viss ir tādi diezgan mierīgi un nāk vēlēšanas varbūt arī. Nu, šie jautājumi varbūt netiek tā līdz galam pilnvērtīgi apspriesti, bet viennozīmīgi tas būs ļoti būtisks jautājums. Pat labi, mūsu kolēģi strādā pie divu atvieglojuma veidiem. Tas ir atvieglojums par apgādību esošajām personām, jeb par bērniem atvieglojums. Un otrais neatliekamā minimuma piemērošana ienākumiem. Situācija ir tāda, ka mūsu valsti diferencētais neatliekamais minimums tiek piemērots gada ienākumiem. Un pat laban eksperti turpina darbu, turpina modelēt situācijas, kā varētu piemērot arī neapliekumu minimumu nerezidentiem, jeb arī Ukraiņu bēgļiem. Izmaiņas nodokļu atvieglojumos attieksies tikai uz Ukraiņas kara bēgļiem un tiks ietverts Ukraiņas civiliedzīvotāju atbalsta likumā. Kad tās stāsies spēkā, vēl neesot zināms, bet jau tuvākajā laikā grozījumi tikšot nodoti politiķu diskusijām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.